Re! Viss ēters ir te! Novadu reformas īstenotāji bija sev noteikuši apvienošanās procesā esošās pašvaldības nedalīt uz pusēm. Bet ne visur tas bija iespējams. Līdzinējā Inčukalna novada Inčukalna pagasts tika pievienots Siguldas novadam, bet Vangažu pilsēta Ropažiem. Kā Vangažos norit vēlēšanas pēc pievienošanās Ropažiem, sazināsimies ar kolēģi Ģirtu Zvirbuli. Sveiks, Ģirt! Kas pašlaik norisinās Vangažos? Sveika, Laura! Labvakar, skatītāji! Mēs atrodamies Vangažos pie Vangažu pilsētas vienīgā vēlēšana iecirkņa. Vangaža ir tāda nedaudz savdabīga vieta Pierīgā, jo Pierīga mums vairāk asociējas ar turīgiem privātmāju rajoniem, bet Vangaža ir izauguši no vienkārša padomju laiku strādnieku ciemata pie dzelzbetona rūpnīcas. Pēc neatkarības atjaunošanas šeit bija diezgan drūma, varētu pat teikt, depresīva vieta, bet nu, pēdējos gados Vangaža ir kārtīgi saņēmušies, ir jaunas ražotnes, darba vietas, tiek renovētas mājas un ielas. Tiesa, vēlēšana aktivitātes rādītājos gan Vangaži parasti ir mazāk aktīvi nekā vidēji valstī vēlētāji, un iespējams kaut kas mainīsies ar pievienošanu Ropažu novadam. Par to arī tuliņu runāsim ar Vangažu vēlēšanu iecirkņu komisijas vadītāju Denisu Sadovenko. Labdien, Denis! Sagiet, lūdzu, kā tad šodien ir aktivitāte, cik cilvēki ir nobalsojuši Vangažos šeit un iepriekšējā balsošanā? Labdien! Šodien nobalsojuši 365 uz šobrīd un pa divām dienām nedaudz vairāk kā 580 cilvēki. Un tas ir principā mazāk nekā 2017. Gada, trīsreiz mazāk. Kas varētu būt par iemeslu, kādai tā aktivitāte ir pat trīsreiz mazāk nekā pirms 4 gadiem? Tā kā mēs varam secināt no balsotāju runām, tad ļoti daudz tagad pēc apvienošanas sanāk tie saraksti. Partijas bija 6, tagad 14, un arī pieauguši paši partijas saraksti. Daudz cilvēku, ļaudis nevar saprast, par ko balsot, nevar atrast savējos, par ko viņi balsojuši iepriekš. Vai ir tiem cilvēkiem, kas atnākuši līdz iecirknīm, vai veidojās kādas pārpratumu situācijas vai konflikta vai incidenta? Pārpratumu situācijas bija par to, ka ir apvienojušies tie novadi, un tagad Inčukalns ir pie Siguldas. Un cilvēki, kas principā vairāk iepriekš gados balsoja te, Vangažos tagad viņam jābrauc vai nu Siguldu vai uz to Inčukalnu. Tad Inčukalna puses iedzīvotāji atnāk balsot uz Vangažiem un brīnās, nevar nobalsot te, jā. Pirmīt ziņojām par to, ka citos iecirkņos veidojas problēmas cilvēkiem, kas savā vēlēšana apgabalā deklarējuši dzīvesvietu pēc 7. Marta, un viņi attiecīgi neuzrādas vēlētāju reģistra sistēmā un nevar nobalsot. Vai šeit arī bija līdzīgas problēmas? Te nebija tādas līdzīgas problēmas, bet es dzirdēju, ka Ulbrokā bija tāda problēma, ka cilvēks pieredistrējas Marta mēnesi, un tagad viņš vēl nav sarakstos. Nevar novēlēt. Paldies, Denis. Tātad, kā dzirdējām, Vangažos līdz 16:00 pēcpusdienā nobalsojuši aptuveni 580 cilvēki, ņemot vērā to, ka Vangažos ir aptuveni 2000 balstiesīgo cilvēku, tātad aktivitāte ir aptuveni 25%. Bet, Vangažnieki, jums ir pāris stundas laika, tā kā saņematies un nāciet balsot, lai arī jūsu balss būtu sadzirdēta jaunajā apvienotajā Ropažu novadā. Bet mēs atgriežamies studijā.